Jēkabpils tautas namā pavasaris ik gadu sākas ar konkursu mazajiem dziedātājiem cēlis. Šogad uz skatuves kāpa 15 cēlēni. Katram bija jāizpilda divas dziesmas, un ikvienu priekšnesumu rūpīgi vērtēja konkursa žūrija. Jēkabpils tautas nama direktors mūziķis Aigars Godiņš, Arvīda Žilinska Jēkabpils mūzikas skolas vokālā pedagoģa Agnese Levinska, kā arī Jēkabpils pamatskolas mūzikas skolotāja Kristīna Studāna Indriksone. Mazo vokālistu konkursu cēlis Jēkabpilī ir ilgadēja tradīcija. Šī draudzīgā sacensība starp mazajiem solistiem notiek jau 27. Reizi. Konkurss paredzēts Jēkabpils un tuvāko novadu bērniem vecumā līdz 5 gadiem ieskaitot. Agatei ir 3 gadi un viņai šī ir pirmā pieredze konkursā cēlis. Gatavojāmies cālītim ar skolotājas Ilzes Samuels palīdzību ar viņas ierosinājumu, jo viņa dārziņā dziedāja ansamblītī, viņa droši nodziedāja un tad izteica piedāvājumu piedalīties cālī pamēģināt. Kāda bija sajūta šodien, kad redzējāt meitu uz skatuves? Saviņojoša, jo no bērnības atceros cāli kā tādu pasākumu pa televīziju, kā rādīja. Vienmēr bija sapnis, ja man kādreiz būs meitiņa, tad arī viņa dziedās cālī un tā teikt piepildījies bērnības sapnis. Tomam ir 5 gadi un viņš jau ir dziedātājs ar pieredzi. Konkursā cēlis viņš piedalās 3. reizi. Viņš pats izdomāja, ka grib šogad arī piedalīties, jo pēc nākošanai mēs vairs nevarētu to darīt, mums jau 6 būtu. Viņš izdomāja, pats sarunāja, pats iemācījās ar skolotāju visus vārdus, visu. Kā tas bija sajūtas vērot bērnu uz skatuves? Kā vienmēr satraucošas ar asarām acīs. Kā tev patīk dziedāt? Patīk. Patīk, jā? Jā. Kā tev liekas, kā tev sanāca? Man šķiet, ka labi. Kad žūrija bija noklausījusies visus priekšnesumus un sprēgās diskusijās izvērtējusi dzirdēto, klāt arī ilgi gaidītie rezultāti. Katrs saņēma kādu nomināciju, piemēram, apbalvots tika krāsainākais, smaidīgākais, drosmīgākais, ritmiskākais un daudzi citi cāļi. Bet konkursa galveno titulu – Cālis 2018 – saņēma tikai viens, un tas ir Valters Graudums no Jēkabpils pilsētas bērnu dārza Auseklītis. Valteram šis ir pirmais lielais notikums. Dziedāt viņam ir talants, es domāju, no tēta. Viņš dzied visu laiku, viņš dzied griežot ar šķērēm darot, jeb kādu darbiņu, jeb kur ejot visu laiku vēl trīt dzied. Jā, un skolotāja Ligindra to pamanīja, saskatīja un deva mums šo iespēju dziedāt. Valterīts vēl ir maziņš. Pašam viņam šķiet, ka liels, veseli 3 gadi. Bet viņš ir tāds ļoti aktīvs un priecīgs un nāk arī uz dziedāšanu vienmēr ar smaidu. Mēs ar viņu gatavojāmies no rītiem. Es 8:15 viņu ņēmu, katru rītiņu mēs padziedājām un tad viņš gāja ēst tikai brokastis. Tātad jāsaka, ka Valters jau sāka savu rītu attaisni ar dziedāšanu. Ievērojot konkursa tradīciju, galvenā titula ieguvējs pēc apbalvošanas vēlreiz izpildīja vienu dziesmu. Sandra Pēgļkāne, Kaspars Daņaļevičs, Vidusdaugavas televīzija.